Šoreiz raidījumā Limbažu slimnīcas aktualitātes. Bibliotēkas aktīvi strādā arī vasarā. Bērnu literatūras centrs aicina piedalīties grāmatu karuselī. Savukārt Limbažu galvenā bibliotēka rīko akciju Mans Limbažu svētku mirklis. Žurnāliste Aija Sedliņa nogājusi vairāk nekā 300 km pa Santiago ceļu Portugālē un Spānijā. Šī gada sākumā redījumā jau stāstījām par pārmaiņām Limbažu slimnīcas dzīvē, kas līdz ar statusa maiņu nu ir pirmā līmeņa stacionārs. Šopavasar limbažnieku satraukumu raisīja ziņa, ka šeit slēgs steidzamās medicīniskās palīdzības punktu. Tomēr bez šī pakalpojuma novada un arī plašākas apkārtnes iedzīvotāji nepalika, jo no šī palīdzība tiek sniegta slimnīcas uzņemšanas nodaļā. Tieši aprīlī bija daudz tādu zvanu arī no masu saziņas līdzekļiem, kur bija pavīdējusi informācija, ka Limbažu slimnīcā tiek slēgts steidzamās neatliekamās palīdzības punkts. Bet mēs, protams, ka mierinam pacientus un sakam, ka palīdzība tiek sniegta, tikai vienkārši mainās šis te status. Ja mums bija steidzamās neatliekamās palīdzības punkts, šobrīd ir uzņemšanas nodaļa un neatliekamā palīdzība, tāpat kā līdz šim, Limbažu slimnīcā tiek sniegta visas dienaktas garumā. Ir dežūrārsti un ir vidējais medicīnas personāls un šī neatliekamā palīdzība tiek sniegta. Protams, ka saglabājas tieši tas pats, kas bija līdz šim, ja ļoti nopietni veselības traucējumi, kas prasa uzraudzību tālāk izmeklēšanu, tur diennakts uzraudzību, tad, protams, šie pacienti tiek pārvest tālāk uz Vidzemes vai uz kādu citu no neatliekamās palīdzības slimnīcām. Nu jau droši vien cilvēki to ir sapratuši un tas satraukums tagad ir sapratuši, satraukums ir imies un šādu zvanu vairs nepienāk. Mums tā kā pacienti ir sapratuši, ka nav briesmas nedraud. Tas ir, kas nodrošina pacientiem. Mēs, protams, nodrošinām pacientiem šo palīdzību tā kā līdz šim. Līdz ar slimnīcas statusa maiņu un jaunu pakalpojumu ieviešanu no darbu uzsākuši arī vairāk jaunu speciālistu kā internis, jeb terapeits hronisko pacientu aprūpes nodaļā, arī neatliekamās palīdzības ārsti. Kopš māja šeit izveidots arī diabēta apmācības kabinets, kas palīdz cilvēkiem, kuriem noteikti šī diagnoze cukura diabēts. Kā ar to sadzīvot? Pagaidām no ģimenes ārstiem tā kā ir mazāk tie cilvēki nāk pa šo laiku, bet lielākā daļā sūta endokrinologs. Šodien arī bija viena sieviete kuncīte, kas pirmreizējas cukurs diabēts, un lielākā daļa mēs runājām pa uzturu, pa fizisko aktivitāti un paškontrole, kas pats svarīgākais cilvēkiem jātais, tas ir paškontrole. Jāmeri un jāpārbauda. Mēs dodām glukometru, kas mums te ir visādi akučēki, kontur plus un tā tālāk. Un jāseku līdz dienas grāmatai, un tad nākamreiz, kad viņi nāk pie daktere, tad jāņem līdzi arī tos diabēta apmācības to grāmatiņu līdzi, un daktere vienkārši jāatver un jāpārā, un daktere skatās, kādas ir analīzes tur. Kāds bija, un tad varēs pieņemt lēmumus vai piedakt tas tablets klāt, vai varbūt insulīns un tā tālāk. Nu, tas droši vien ir svarīgi, ka cilvēks to diagnozu uzzina, viņš nesaprot īsti, kas tas nozīmē. Sākumā viņam ir tāds šoks, tā kā tas, bet beigas, kā izstāsta, tad viņi tā kā nomierinājās un tā tālāk. Nu, zin, kur vienmēr kaut kādu palīdzību var saņemt šajā kabinetā, tas sameklē. Un zin, ka pēc tam arī varētu iet pie podologa, arī tas arī viņam tā kā ir pēdas aprūpes kabineta māsiņa mums ir augšā. Un tur viņi arī iet un siec kaut kādas palīdzību un bez maksas. Tu iemācās sadzīvot. Sadzīvot ar šo diagnozi, ar šo diabētu. Uz vizīti diabēta apmācības kabinetā iepriekš vēlams pieteikties slimnīcas reģistratūrā vai pa tālruni 29637574. Pakalpojums tiek sniegts par valsts budžeta līdzekļiem, ja ir ģimenes ārsta, endokrinologa vai bērnu endokrinologa nosūtījums. Tāpat darbu slimnīcā sekmīgi turpina hronisko pacientu aprūpes nodaļa, kas ir jauna veida veselības aprūpes pakalpojums visā valstī un paredzēts pacientiem, kam nepieciešama ārstēšana, piemēram, sāsinoties hroniskām saslimšanām, kam nepieciešama novērošana un veselības stāvokļa stabilizēšana. Vairāk uzsvars likts uz senioriem gados, kam ir ļoti daudz hronisku saslimšanu, kur arī dažādi onkoloģiski pacienti šeit ārstējās. Viņiem šī te palīdzības saņemšana ir maksimāli pietuvināta viņu dzīvesvietai. Jo arī Vidzemes slimnīcā pacienti, kur ārstējās,
ārstējās, viņiem ir konstatēts kāda no šīm te veselības problēmām, viņiem ir uzsākta ārstēšana un tālāk viņi tiek pārvesti šeit uz tuvāku dzīves vietu, uz Limbažu slimnīcu. Tāpat ar mums sadarbojās arī citas iestādes, Gaiļzaru slimnīca, Stradiņu slimnīca, Cēru slimnīca dažkārt, un šie pacienti tālākajā ārstēšanai noniek mums. Maksimālā šī ārstēšanās laiks ir tā aptuveni 10-12 dienas, kad viņi var pabeigt šo savu ārstēšanās kursu. Pacienta līdzmaksājums hronisko pacientu aprūpes nodaļā ir 7,11 eiro par katru te pavadīto dienu. Tāpat ir pacienti, kas savu statusu dēļ no līdzmaksājuma ir atbrīvoti. Slimnīcā gan atgādina joprojām ne visi izprot šīs nodaļas būtību. Hroniskās aprūpes nodaļa nenozīmē, ka šeit mēs izmeklēsim pacientu no galvas līdz kājām, kā dažkārt to pacientu vēlās, bet te tiek nodrošināta šī te tālākā ārstēšana. Tas nav tā, ka mēs veicam dziļu izmeklēšanu un dažkārt arī pacienti ir neizpratnē. Es gribēju, lai man vēl apskatās šo, lai man vēl izmeklē šo. Un vēl ir tāda īpatnība, ja pacients nāk, viņam ir, teiksim, kaut kādi medikamenti, ko viņš pastāvīgi lieto, kas viņiem ir tāda, kas varbūt mūsu medikamentu sarakstā nav, tad šiem medikamentiem viņiem arī jābūt būtu līdz, lai viņš savu to uzdrošo medikamentu klāstu, lai viņam tiktu saglabāta šī medikamentozā terapija. Limbažu slimnīcā šobrīd tiek realizēts arī projekts infrastruktūras un medicīnas tehnoloģija atjaunošanai, ko īsteno sadarbībā ar Vidzemes slimnīcu. Šiem mērķiem piesaistīts Eiropas fondu līdzfinansējums. Limbažos uzstādīs jaunu modernu rentgen diagnostikas iekārtu, jaunu aprīkojumu kardioloģisko pacientu aprūpei un apjomīgākie darbi notiek poliklīnikas ēkā. Poliklīnikas ēka ir savu gadu gaitā ir piedzīvojusi daudz dažādas izmaiņas un parasti tās ir bijušas, ka tas ir kaut kur vienā stūrī, otrā stūrī un nekad tāda liela apjomīga darba šeit nav veikta. Līdz ar to diezgan sarežģīta bija ar apkursu sistēmu, jo tā bija dažādos laikos atjaunot un tad šobrīd šajā renovācijas laikā mēs atjaunojam visu apkursu sistēmu. Un papildus vēl mums ir tāda jauna lieta, kas ir ventilācijas sistēmas iekārtošana, nu, lai arī mēs nodrošinātu šo atbilstošo vidi pacientiem. Ja mēs runājam vēl par atsevišķiem kabinetiem, tad nu, lielākās pārmaiņas mums ir piedzīvo zobārstniecības kabinets, jo mēs liekam uzsvaru tieši uz bērnu zobārstniecību, kā mēs zinām, bērnu zobārstniecību valsts apmaksāta bērnu zobārstniecību nav tāds plaši pieejams pakalpojums, un tas ir tas mūsu lauciņš, ko mēs tā kā piedāvājam līdz ar to, lai bērniem tiešām būtu kvalitatīvs šis pakalpojums. Mēs gan remontējam šīs telpas, gan arī iegādājamies jaunu aparatūru, un protams, ka mums strādā arī jauni ārsti, divi jauni daktarīši, kas zina un pārzina jaunās tehnoloģijas, un viņi arī līdz ar to bērniem šo te pakalpojumu sniegs ļoti kvalitatīvi. Līdz ar šiem darbiem zobārstniecības pakalpojumu sniegšana uz laiku bija pārtraukta, nu tā pakāpeniski tiek atjaunota. Turklāt, ja iepriekš šeit bija vieta diviem zobārstiem, tad nu būs iekārtots viens pilnībā jauns zobārstu kabinets un būs vieta trim specialistiem un pakalpojumi kļūs vēl pieejamāki. Mums, protams, jāatvainojās mūsu pacientiem par to, ka šajā vasaras periodā viņiem ir sagādātas mērtības gan ar to, ka mums ir pārtraukt pakalpojumu sniegšanu uz kaut kādu neilgu laiku, kamēr norit šie remonta darbi. Piemēram, slimnīca sēkā mums līdz 1. augustam ir šobrīd pārtraukts mamogrāfijas pakalpojumu sniegšanu, cik šīs pārmaiņas arī skar šis te mamogrāfijas pakalpojumu. Un šeit poliklīnika sēkā mēs jau cenšamies ar celtniekiem, paldies celtniekiem, viņi ļoti pretīm nākoši un viņi ļoti ievēro mūsu darba specifiku, viņi strādā brīvdienās un vakaros, bet dažkārt tie trokšņi arī ir dzirdami un putekļi arī ir. Tā kā cenšamies to visu vērst par labu, bet nu, toties pēc remonta mums būs daudz jaukāks, ērtāks telpas, mums būs nodrošināts šis komforts, gan arī kabinetos viss, un tas vairāk liek uzsvars uz šo ziemas periodu, lai mēs nodrošināt šo komfortu pacientiem un lai pacienti justos ērti un mājīgi šeit slimnīcā. Tuvojoties Limbažu pilsētas svētkiem, novada galvenā bibliotēka aicina ikvienu iesaistīties akcijā Mans Limbažu svētku mirklis. Nest vai sūtīt uz bibliotēku fotogrāfijas, kurās iemūžināt kadri no iepriekšējiem pilsētas svētkiem. Pilsētas svētki ir viens no tiem notikumiem, kurš ir tā kā tāds centrālais vasarā un
uz pilsētas svētkiem vienmēr ierodas gan rādi, gan draugi, gan kaimiņi, gan vienkārši cilvēki, kur grib, ir cilvēkiem laikam ir hobijs apmeklēt pilsētas svētkus, un viņiem parasti ir kaut kādas bildītes, kas ir aizķērušās. Un šī būtu tā reize, kad mēs gribam, lai šīs bildes tiek izvilktas ārā no krājumiem un nestas uz bibliotēku, lai kopīgi izveidot izstādi un atskatītos uz tiem iepriekšējiem pilsētas svētkiem, kas varbūt ir noticis, kādi pasākumi ir bijuši. Un šis bildes bibliotekā ir jānogadā līdz 20. jūlijam. Vai nu fiziski jāatnes lejā uz klientu apkalpošanas centru vai jāiesūta e-pastā. Un visu informāciju par e-pastiem, kur jāsūt, var atrast mājaslapā, protams. Un jā, un tad skatīsimies, kas būs iesūtīts. Tāpat ir doma, ka pēc tam visas bildes nonāks bibliotēkas novadpētniecības krājumā. Izstāde tiks atklāta 1. augustā. Bibliotēkā stāsta, ka pirmās fotogrāfijas jau iesūtītas. Mums ir iesūtīts ļoti interesants fotogrāfijas no jūras ielas vārtiem vairāku gadu garumā, respektīvi cilvēks, viņš iemūžina tieši tos vārtus. Un tad mēs jau varam atskatīties būtībā jau tādā ilgākā periodā, kādi tie vārti ir izskatījušies. Un mūsu novadpētniecības speciālisti jau ir apskatījuši šos fotogrāfijas un teica, ka jā, mēs viņus noteikti izmantosim arī turpmāk. Tā kā neliela atsaucība ir, gaidam vēl pārējās bildes, lai nonāk pie mums, lai mēs varam ķerties klāt izstādes gatavošanai. Jā, jāsaka, tā jau arī tāda vēstures veidošana, vai ne? Tieši tā, un tad tāpēc arī bija tas nodoms, kad mēs to varam ielikt novadpētniecībā, un lai cilvēki tālāk arī ar šiem materiāliem var strādāt, protams, ar cilvēku atļauju, jo novadpētniecība ir tā lieta, tāda specifiska, bet cilvēkiem ļoti interesē, un šos novadpētniecības materiāls arī ļoti daudz cilvēku izmanto, un tad arī šis fotogrāfijas viņiem patīk skatīties, apskatīties, un tad līdz ar to arī to pilsētas svētku ietvarā, tad uztaisīsim tādu materiālu par to arī novadpētniecībā. Tas, ka bibliotēkā tiek rīkotas dažādas izstādes, jau ir ierasts. Šovasar ik viens apmeklētājs var aplūkot fotokluba Ogre dalībnieku darbus. Pašlaik sienas rotā Ērika Rāceņa darbi. Šai izstādē dots nosaukums Nokrišņu pilsētā. Šķiet, ka Nokrišņi ir tāda pelēka un drūma tēma, bet skatoties šo izstādi, šī fotogrāfijām patiesībā tās ir ļoti krāšņas un interesantas. Un vakardien jau pirmie apmeklētāji jau secināja, kad nemaz nebija iedomājušies, ka Nokrišņi var būt tik krāsaini un spilgti. Tā kā izstāde un pie mums visu vasaru, tātad jūliju un augustu mēnesi, būs mūsu novadnieka Emīla Māgaļa informatīvā izstāde. Pie mums ir nonākušas oriģinālās Emīla Māgaļa notis no Nacionālās bibliotēkas. Tad mēs esam papildinājuši šo izstādi dažādām tādām Emīla Māgaļa personiskajām, ne viņa gluži, bet viņa interesējošajām lietām ir nonācis pie mums tā laika velosipēds, makšķeres, šahfigūriņas, tā kā izstādi ļoti interesanti un jānāk skatīties. Un vasarā arī nevar sūdzēties par lasītāju trūkumu. Reizi mēnesī šeit rīko jauno grāmatu dienas un bibliotēkas jaunieguvumi ātri vien nonāk pie lasītājiem. Rosināt vasarā pievērsties grāmatām ir arī jaunākie lasītāji. Bērnu literatūras centrā norisinās akcija Grāmatu karuselis. Aicinām izlasīt 5 līdz 7 grāmatas pēc izvēles un par katru grāmatu arī dot savu vērtējumu. Mēs varam šeit ierakstīt, kur par izlasīto grāmatu. Kārlis ir izlasījis un ierakstījis savas domas. Un tādā mēs varam piedalīties, bērni piedalās tādā visu jūliju, augustu. Un vasaras beigās apkoposim visas bērnu izlasītās grāmatas un paši izveidosim tādu stilizētu grāmatu karuseli, lai tad arī citi redz, kas ir lasīts pa vasaru. Tu daudz lasi? Nē, parasti, kad ir skola, es nelasu, jo nav laika, ir skola. Bet vasarā pagājušajā nē, jo mēs ar draugiem, es liekas, attikāmies no rīta un spēlējām telefons, bet tagad viņi daudz dodas ceļojumā, mēs nē, jo vecākajiem jāstrādā. Un tāpēc es šoreiz sāku mazliet vairāk lasīt, jo nav ko darīt. Un mamma arī liek. Tāpēc es lasu. Bet nu tā teikt, mazliet es aizrāvies to lasīšanu. Patīk tev lasīt? Jā, patīk. Es mēģinu pēc iespējas tādas
dzīvāks, interesantāks grāmatas. Grāmatu karuselē iesaistījušies jau gandrīz 20 bērni. Tāpat mazie limbažnieki, kā arī tie bērni, kas šeit pavada vasaru pie vecvecākiem, nāk uz bibliotēku gan spēlēt galda spēles, gan piedalās dažādās radošajās nodarbībās. Otrdien ir vasaras spēļu rīce pasaku pļavā, un tā ir mūsu paša spēle taisīta. Tad trešdien mums ir minimā trešdiena, domā par to risini. Tā mums ir tā tradīcija, kas kad reiz divos mēnešos notiek, un tajā ir dažādi atjautības uzdevumi, arī mīklu minē. Un dažādi āķīgie jautājumi par dažādām tēmām, kur bērni var pārbaudīt savu atjautību. Un par visiem šiem pasākumiem mēs, protams, arī balviņas maziņas sagādājam, lai bērniem būtu prieks nākt vēlreiz uz visām aktivitātēm. Arī bērnu literatūras centrā regulāri aplūkojams dažādas izstādes, un īpaši ir tas, ka nerad izstādes darba autori ir paši bērni. Tā logus rotā mazo mākslinieku darbi, bērnu un jauniešu centra stikla dizaina pulciņa darinājumi. Vēl šobrīd eksponēta staicelietas meldras darināti kroņi. Tā ir kolekcijas izstāde, un pēc tam mums ir bruņu rupuči, kas arī ir kolekcijas izstāde. No vienas meitenes arī limbažiņu pati mūs arī uzrunāja. Viņa kolekcionēja mīkstās rotēlietas un suvenīriņus bruņu rupuču tēmā. Un mums jau ir atgādājis viņus, un tad pēc tiem kronīšiem liksim bruņu rupuču izstādi. Tātad bibliotēkā ir ko darīt arī vasarā. Katrs mazais apmeklētājs šeit ir laipni gaidīts. Lai arī laikraksta Auseklis žurnālistā iesēdliņa sevi par ļoti lielu ceļotāju nesauc, tomēr gadu gaitā būtu dažādās pasaules valstīs, arī gan eksotiskās Āfrikas un Āzijas valstīs. Nesen viņa atgriezusies no šīs vasaras lielā ceļojuma, un nu Aija to sauc par savu līdz šim īpašāko pieredzi, jo viņa 12 dienas pavadīja ejot pa Santiago ceļu un pieveicot vairāk nekā 300 kilometru. Tā doma iet šo ceļu man bija vairākus gadus. Kā viņi īsti, kā es pie tās nonācu, tā īsti saprast es pat nevaru, bet tā pirmā iepazīšanās bija, es izlasīju Kerkelinga, kādu laiku būšu prom, kā es gāju Jākab, svētā Jākaba ceļu. Bet tas nebija pat tas pamudinājums iet. Meita, mana jaunākā meita, nostaigāja daļu no populārākā Svētā Jākaba ceļu, tā saukto Franču ceļu, gadu iepriekš. Sakām runāt, es izteicu tādu domu, ka man, kas jau vairākus gadus vēlos to darīt, un viņa pēkšņi man uzrunāja un teica, kāpēc mums to nedarīt kopā. Tā kā Aijas meitai jau bija pieredze ar šādu veidu ceļojumu, bijis skaidrs, kam jāgatavojas un kāda veida ekipējums nepieciešams. Piemērota mugursoma, labi zābaki un zeķes, tādas, lai kājas nebarstu. Un tas ir ļoti svarīgi un, protams, arī iet, jo nu, īsti pastaiga tā nav, ja, jo ir mugursoma, ir attālums, kas katru dienu, noteikti attālums, kas katru dienu ir jāveic. Bet, jā. Pats galvenais ir pārliecināties, pastaigāt kādas attālums un pārliecināties, vai nepievīļ šī soma, vai nepievīļ apavi, vai tu pats esi tam gatavs. Bet tā, es šķiet paliek pie tās domas, ka grūti tas nav. Un to patiesībā var izdarīt katrs. Mēs gājām no Portu līdz Santiago de Compostelai, katedrālē, un pēc tam vēl aizbraucām vienu gabalu, nu jau ar transportu, ar autobusu, līdz tā sauktajai Fisterei, jeb Finisterei, viņu dažādi sauc, līdz okeāna krastam, kur ir ceļa staps ar uzrakstu 0,000 kilometri. Tas ir tālākais rietumu punkts, kurš vēst par to, ka, nu, kā viņi paši saka, kā spāņi saka, tas ir zemes gals, ja vieta, kur beidzas pasauli, un tad tu tur stāvi, un tā pa īstam saproti, ka tu to esi paveicis, un tu to esi izdarījis. Ceļu sākot Portu, mēs redzējām apkārt tādus ļoti ņiprus un ātrus gājējus, un tie pirmie ceļu posmi šķita, ka visi viņas noiet ļoti ātri, jo Portugāles krasts ir arī izbūvēts ar koka laipām, kā dabas takas, un tur ir ļoti viegli un patīkami iešana. Bet jo tuvāk
tuvojāmies galamērķim, jo mēs satikām aizvien vairāk klibojošus cilvēkus, ja, jo, nu, diemžēl, attālums noietais dara savu, un tās beigas, protams, ir grūtākas. Un tad, protams, ka cilvēki izmanto šo iespēju arī braukt. Mēs arī līdz Fisterai no katedrāles aizbraucām, jo vienkārši mums pietrūk dienu. Tur vēl bija 80 km, ko kājot, un tur vismaz vajadzētu vēl dienas trīs. Mums to vairs nebija. Bet nu, kaut kādā tādā fiziskajā sagatavotībā, jo droši vien ir mums vajag jābūt. Ir jābūt. Jā, es jau teicu, ka gluži pastaigi tā tomēr nav. Ja? Tā ir mugursoma uz pleciem, un nu, no paša atkarīgs, cik viņa ir smaga, protams, bet savi 8-10 kg šī soma sver. Un tā ejot, protams, ir starpība, vai tā ir parasta vienkāršā ikdienas mugursomiņa, vai tā tomēr ir turistu soma, kurai atbalsts tomēr ir vairāk uz viduklu, uz gurniem un nevis uz pleciem, kas nospiež plecus. Ir, protams, nozīme, kā jūs teicu, apaviem. Ir, protams, nozīme tam, vai tu pats staigā. Aizstāsta viņai šis nav bijis svētceļojums, sevis meklējumi vai vēl mejot nonākt pie kādu nebūtu problēmu risinājumu vai atklāsmēm. Viņa to baudījusi kā piedzīvojumu. Tā atmosfēra, kas tur valda, to var saprast tikai tad, ja tu pats eji. Jo šie cilvēki, kas tur iet, viņi ir komunikabli, viņi sarunājas, viņi stāsta par sevi. Viņi izjautā, no kurienes nākam mēs. Tā ir tāda tik neviltota, tik īsta šī te komunikācija. Man liekas, tāda ir iespējama vienīgi tur. Cilvēki tiešām tur ir no visas pasaules. Un šķiet, ka viss interesantākais bija kāds vīrietis. Viņš bija, manuprāt, no Jaunzēlandes, kurš gāja ar telti plecos, mugursoma. Mēs redzējām, ka tur ir telts. Un viņš stāstīja, ka viņš ir ceļu sācis iet no Holandas. Šajā ceļā viņš ir pavadījis 4 mēnešus un nogājis 3000 km. Un viņš bija tas, kurš pateica man šie tos vārdus, kas vislabāk raksturo šo ceļu. Viņš teica, mēs taču visi to darām kopā. Nu, pēc atgriešanās mājās, pārdomājot visu, kas šajā ceļojumā gūts, Aija atzīst, lielākais prieks ir par to, ka gājušas kopā ar meitu Sabīni, jo tas ļāvis viņu gluži vai no jauna iepazīt. Viņa jau ir 30 gadniece pāri, un mēs tā kopā plakus līdzās dzīvojušas esam tad, kad viņa vēl mācījās vidusskolā, kaut kādas gadus atpakaļ, un tad, kad viņa vēl bija kaut kas starp pusaudz un pieaugušu cilvēku. Un tagad viņa ir patstāvīga, jauna sieviete, ļoti tāda atbildīga un ļoti sirsnīga tajā pašā reizē. Un man tas bija tāds, varbūt, lielākais pārsteigums. Un tas bija ļoti patīkami, katrā ziņā apzināties, kad tā ir tava meita, ka tas ir tavs bērns, kurš par tevi sirsnīgi parūpēsies. Un apmīļos, novēlēs labu nakti un no rīta pateiks labrīt. Tad ļoti laba sajūta. Nu jau abas plāno nākamo gājienu. Nākamvasar iecerēts pieveikt daļu no tās augtā franču ceļa, kas Spānijā ved no Burgosas līdz Muksijai. Tas nozīmēs kājām mērot tuvu 600 km.